Re! Viss ēters ir te! Par nacionālo vērtību apliecinājumu teātru un kinovidē, kā arī atgādinot izcilā novadnieka devumu teātra mākslā, Tukuma novada Tumas pagastā jau 7. Reizi pasniegta Žaņa Katlapa balva. Un šogad to saņēma Dailes teātra aktieris Arturs Krastiņš un jaunā Rīgas teātra aktieris Vilis Daudziņš. Stāsta Zemgales televīzija. Tuminieki ir teātra mīļi un gluži kā sendienās arī tagad vismaz reizi mēnesī pošas uz kādu izrādi galvaspilsētas teātros. Tikpat svarīgi viņiem joprojām ir Tuminieka aktiera un režisora Žaņa Katlapa balva. Mums viņi ir vajadzīgi kā pateicība aktieriem par to, ko viņi mums dod, jo tā ir tā dvēseles maize. Mēs nevaram dzīvot savādāk. Žanis Katlaps bija izcila personība un izcils aktieris ne tikai Nacionālajā teātrī. Īpaši cieņu viņam aleži izrādījuši vietējie. Un tad, kad bija jāpavada Žanis Katlaps mūžībā, tad no viņa mājām nocirta egli, aizveda Nacionālo teātri un nogrieza viņai galotni. Un mēs braucam uz Nacionālo teātru skatīties. Un tā balva aizgāja Lidija Freiman, tā balva tā kā izšķākstēja. Un tad vienu brīdi. Visi sadevās rokās, sanāca, pateicoties arī Arnim. Šogad Tumas mākslinieka darinātās dzirneviņas, kas simbolizē saikni starp Katlapa dzimtajām mājām, kur jau 20. Gadsimta sākumā vēdzirnavas ražoja elektrību un nacionālo vērtību apliecinājumu teātra mākslā, jau 7. Reizi atkal tika pasniegts Tuminieku iemīļotajiem aktieriem. Šī balva iziet ārpus novērtējumu par konkrētu lomu vai konkrētu sasniegumu. Šī balva ir par kaut ko vairāk, un par to man ir milzīgs prieks un arī bija liels pārsteigums. Savukārt par Vili Daudziņu man nebija nekāda pārsteiguma, jo viņš ir pelnījis visas iespējamās balvas. Sākotnēji balvas uzdevums bija atgādināt par Žaņa Katlapa ieguldījumu teātra mākslā, bet tagad tās mērķis ir uzsvērt teātra un kino mākslas nacionālās vērtības, galvenā no tām valoda. Valoda nav sastingusi. Ar valodas palīdzību, piemēram, mēs ļoti labi varam parādīt, ka darbojošies personāžu skatuves ir guvuši savu izglītību, piemēram, 30. Gados, un tad visticamāk viņiem būs mīksts L. Viņi neteiks Latvija, bet viņi teiks Latvija. Valoda ir dzīve. Jā, tā ir viena no nacionālajām vērtībām. Jo, ja mēs spēlētu dažādās citādās valodās savu teātri, nu, tad tas varbūt būtu citu valstu teātris. Nē, mums ir latviešu teātris. Žaņa Katlapa balvas pasniegšanas ceremonija neatšķiras no citām, bet tā ir vienīgā kultūras balva, kura nekad netiek pasniegta Rīgā un kuras laureātus lielā mērā nosaka novada skatītāji. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.